Vispār trešais aplis mums izdevās, kā vienmēr. Nevienmēr izdodās. Bišķi nervos bija, nu tomēr plus, ka mēs palikām, cīnījāmies, palikām Alstaka līgā. Un cerēsim uz nākumu sezonu vēl labāk mums. Tomēr jubileja 5. sezona un mēs parādīsim augsta līmeņa futbolu. Skonto ļoti vajadzīgi uzvar Jelgavai. Viņi būs tā palīgs 8. vietā. Lai Jelgava nebūtu bēdīga, lai viņi vienu golu iesaka, mēs iesaistīsim divus. Oh!
8 spēles. Visa komanda ir noskaņojusies un reāli mēs tagad pēdējos 2 mēnešus esam kā komanda, ka katrs pa katru citās laukumā līdz pēdējiem un ar katru spēli mēs vienkārši sapratām to vien vairāk, kad ja mēs citamies viens pa otru, tad rezultāts arī būs un tas vienkārši uz to gāja. Es esmu vienmēr uzskatījis, ka komanda tas ir pirmajā vietā un ir cevišķi Latvijas čempionātā, kur cīņas parasti izšķir nu, daudzā mērā visu un tas arī šodien pierādījās. Pagājušo spēli pierādījās, aizpagošo spēli pierādījās. Jā, tā 8. vieta tā nav mūsu vieta, paskaties uz mūsu spēli, jā, tā ne tikai šodien, bet visa te pēdējā 8-9 spēlē. Mēs spēlējam ļoti tā labi, agresīvi, nu, viņi tica sevi, zini, mums bija grūti, ka mums, ok, mums nesanās pirmā daļa čempionāts, pēc tam mēs arī spēlējam labi, bet nevar dabūt punktu. Ja mēs atceram to augustu mēnesi, jūlī, tā mēs spēlējam pret Metu, Liepu, vēl kaut ko. Mēs, principā, tā ir paša līmeni spēlējam, bet vienu laižam vai un pēdējiem mirklī nevaram kaut kādu iesat golu. Čaļa komanda viss gribēja pierādīt, ka nav tā 8. Vieta, kur mums būtu jābūt un ka mēs varam vairāk. Tā kā ļoti patīkam pabeigt sezonu ar šādu uzvaru.